viss tak, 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 attak, tak, tad met pa labi, ka tā, tikām garām, ātrāk, lēnāk, tik, tak, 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 mums nedeg, nesvilst nekas, lai tikai tak, te, tak, lai tikai tak, te, tak, te, tak. Tā strāva, tā strāva. Satak, tak, tak, mezglāvēt, nu deg, kur vieta prāts, rāmi krāts, ir tagad krāts, striec, lai drevi gara cīm, straujas, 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 tak tev garām, tak, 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 tak tev garām, tak, tak, tak. Nes, nes, tak, tak, pietek spēks, spēks, varētu vēl kaut kur krasti stāv no aira pilbeni, ir, kas dzen uz priekšu, tak, tak, kas dzen uz priekšu, tak, tak, kas dzen uz priekšu, tak, tak, tak. Kas tad tas pa pagrabi, ja viņi jau nav zem zemes, viņi ir vienkārši uzlikuši zemi pa virsu? Jā, kā tur tas vēsums paliek? Jā. Oi, man bišķi ciešas biks jaunas, es nevaru. Paldies. Kāds smuks Eiropas ceļš. Jā. Savā 100 kilometru tecējumā Ziemeļkurzemniece Stende sākusies kā Ļaļupe netālu no Stendes dzelzceļa stacijas, sanāk vietējo saukt vienkārši par mūsu upi. Upe vairs neatminas, vai vārds Stende nācis no svežzemnieku aptuveni pierakstīta lībiešu nosaukuma vai no skandināvu sirotājiem, kas to apzīmējuši kā pārbaudītu, sakot te Stenden. Tā vai citādi upe izsenis tek caur līvu teritoriju jebšu Livodranda. Ir radusi melst tāmnieku mēlē un zivis saukt pa savam, zandartu par upieti un plaudi par bresmi. Mastendē pieminējusi astronomu Frici Blumbachu, tā ļaujas senām apcerēm lībiešu vai kuršu kapa laukā un atminas pirmo Dištendes īpašnieku, vācu ordeņa bruņinieku, kuram par godu uz laiku tikusi pārsaukta par bruņinieku upi. Dištendes muižās selekcionē graudaugus un īstajā brīdī liek lietā Kārļa Draviņa savāktos lamu vārtus. Kreisajā krastā atstājusi muižnieku Fondera Brigenu kapus, Stende steidz tālāk uz pastendi, kur Kārlis Tīfentāls jeb Dziļleja rakstījis scenāriju pirmajai latviešu skaņu filmai Daugava, bet Intars Pusulis sadziedis ar citu ģibulieti Grētu Grantiņu. Ļāvusies bagarēties posmā līdz Ancei, kur bērnību vadījis fotogrāfs Uldis Briedis, piekožot sklandu jeb žograušus un klausoties medņu riestā Ances purvā, upe atceras savulaik turētos bišu kokus. Aiz Ierciema tilta jau rimtākiem lokiem, krastos pūtinot smilšu atsegumus, Stende kaitējas ar sīkām saliņām un vecupēm, līdz metas uz vienu roku ar rindas upi, izveidojot Irbi. Savukārt tā gar Irbenes radioteleskopu aizvies līdz pat Jaunciemam jeb Ūškilai, kur ietek Dižjūrā. Te ir tā kā skatuvīte. Kas teica? Varat iemēģināt uz gaidāmo soliņu pasēdēt? Jā, es šitādu soliņus pašrā redzu, man liekas, tikai dzelzceļa staciju uzgaidāmajās telpās. Jūs zināt interesantāko, ka bija laiks, kad no Stendes varēja aizbraukt līdz Parīzei. Jā, bija dāmas, kas atbrauca līdz Stendei, iekāpa vilcienā un devās uz Parīzi skatīties Parīzes modes. Bet īstenībā jūs esat atbraukuši tajā vietā, kur Stende sākās. Jo Stendes sākums ir tieši, šeit bija lieli dziļi meži. Un ap 1897. gadu barons Brigens, kas ir Dištendes barons, izlēma, ka šeit ir jāiet cauri dzelzceļam. Šis ir lielais cārā būvētais, placliežu ceļš. Un otrā pusē šitai stacijas ētā alei, kur jūs nācat cauri,
tas ir mazbānītim 600 mm. Un tas gāja Talsi, Kolka, Mērsaks, Upes grīva. Tas viss bija ar mazbānīti savienots. Man tie ir rētiņi. Es kā tālsnieks uzskatu, paklupu un uzskatu sliedz un pārsit. Šitāds te bizoja gar sliežu malu. Šausmas. Tā jau galvas trauma vajag īstam. Tur ir tukšs, kā nav, tu neko nevar sasist. Mazbānītis ir daudz efektīvāk nekā kaut kāds zemes ceļš tajā laikā. Jā, un Robert, kādreiz, kad brauc ar mazo bānīti, tur ir tādas pļavas daudz. Un tad puiši, zina, ko darīja? Puiši izleca laukā pļaviņā, saplūca puķītes, paskrēja līdzi. Un bānītis jau nekur tālu nebija aizgājis, jo puišiem jau kājas ātras. Un tad ar tām puķiem pārsteidza meitenes, ar kurām viņi parasti devās uz skolu vai tālāk uz priekšu. Jā, man vectēvs stāstīja, kad veči dabūja lekt ārā no vagoniem un piestumt to mazbānīt, ka bija vairāk sakāpuši cilvēku un kraus vairāks. Jā, šitas stāsts man atgādināja vēl kāds stāsts, ko man stāstīja. Veca tantiņa iet mājās no veikala. Smagas somas mašīnistas, būdams labs cilvēks, piestāja un saka, nu nāc, mēs tev pavedīsim to gabalu, tev uz priekšu, tev būs mazāk ar kājām iet. Vai dēliņ, nevajag, es steidzos. Tā kā tas raksturo, cik ātri bānīts brauca, jā. Un īstenībā uz stendi, kāpēc es jums priecājos, ka jūs pareizi atbraucāt? Jo ir dižstende, pastende, mazstende un stende. Un bieži vien cilvēki jauc. Un interesanti, ka mākslīgais intelekts arī šo mānīgo soli stāsta, un mums saka, ka šeit jābūt ir muižai, un cilvēks atbrauc, meklē muižu, bet muiža šeit nav. Jo muiža vienkārši ir tālāk. Nav nekāds viszinošs viņš. Jā, viņam vēl jāmācās. Viņam ir ļoti jāmācās. Bet visas stendes ir diezgan tuvu vienotrai vai varētu? Nu, patiesībā dažu kilometru attālumā. Jā, dažu kilometru attālumā. Man gribās teikt, ka Lamzaks gandrīz. Man likās, ka bija labi. Nē, dubls numur 2, vēlreiz. Es mācēju tancīvest. Nē, tā galva, nē. Tā galva visu laiku nav tā, ka zirgam šitā te nav jātaisa. Tev jātaisīt tā cēli, jā, tā. Jāskatās uz meitu atkal, jā, te uz meitu virsū, jā, meitu uz puisi, jā. Jūs viens otru tā, patīkat, simpatizējat viens otram, jā? Tā kā iedomājies stendi, atbrauc un iemīlējies, jā? 3, 4. Es mācēju dancīvest. No. Es nevaru būt iemīlējusies un koncentrēties un teikušiem vienlaikus. Vai nu viens vai otrs. Kur mums meklēt to sākumu stendē? Stendes upejas sākumu jūs varat meklēt aiz naftas bāzes mežā. Tur ir tāds mazs avotiņš. Izklausās ļoti labi. Mežā, naftas bāze un aiz tās ir upes sāks. Pareizāk sakot, bijušā naftas bāze. Un tad avotiņš iztek cauri naftas bāzes dīķim. Un tad dodās tālāk uz Madstendi. Rādi, ka mums jāiet. Tiešām
No stendas jau nākat, te jau jūs esat klāts, te īstā vieta. Redziet, ar tiem nosaukumiem ir tā, ka Latvijas valsts dzelzceļš parasti nosaukumus nozog un pieliek savām stacijām. Jā. Šī ir stende, bet nosaukums ir aizklīdis uz dzelzceļa staciju un palicis pa pilsētas nosaukumu. Kas mums cits atlika, bija jāpārmaina iesauka, kas ir selekcija, kādreiz bija sanāk, jāapmaina uz dišstenda. Tad šī ir tā kā pirmā stende, ja? Šī ir īstā dižā stende. Šī tā ir stende, jā. To dižo pielika klāt selekcijas stacijas dibinātājs Jānis Lielmans, jo sākumā bija nosaukums dzelzceļa stacijai stendes mūža, bet mūža viņu jau nevar pārsaukt. Viņa tā kā tā ir stendes mūža, tāpat kā stendes baznīca, stendes pamatskola bija, bet no smukumam sākumā es jums parādīšu, kā izskatījās tie pirmie mūžas kungi. Nu ļoti glīti. 1510. gadā šeit ieradās von der Brigene, un tādi tie kungi izskatījās gadsimtos uz priekšu. Tāds parūks. Un tā viņi līdz 1939. gadam te mita apkārtnē. Es meklēju informāciju par stendes selekcijas staciju, un paralēli bija jāskatās arī vecus dokumentus, un tā man sanāca visi šie Brigeni arī klāt, jo selekcijas stacija dibinājās uz von der Brigenu dzimtas zemēm 1922. gadā. Stendes selekcijas stacija dibināta gandrīz pirms 100 gadiem, senā muižā. 20 gadus no vietas to vadīja agronoms Jānis Lielmanis. Viņam ļoti patika sarkanais āboliņš, bet droši vien ne sarkanā iekārta. Tā viņu reiz pat atlaida no darba, bet viņš turpināja pētīt auzas un zirņus. Viens no viņa un nozares uzdevumiem bija pielāgot ārzemju augu šķirnes Latvijas apstākļiem un radīt jaunas. Tika radītas ziemas kviešu, miežu, auzu un linu šķirnes. Tāpat stacijā kodināja graudus, krustoja auzas un tajās nesagāja. Lai gan dažus augus sauca Fredis, Red Fantasy, UFO un Didzis, būtiskāk ir tas, ka tie kopumā ir veseli 65, kas ir ļoti auglīgs rezultāts. Šī ir pils, ja? Šī ir pirmā mūžas pils. Vai viņi bija lielāki vai šis viss? Lielāka. Viņi aizņēma salu, visu šo te pushektāru platību. Te ir viens interesants objekts. To sauc par Dankstera izbūvi. Zini, kas tas ir? Kāda? Tualete. Bet to izbūvi sauc par Danksteru. Tualete un tas lielais tovers stāvēja te apakšā lejā, protams. Un tas, kam bija no turienes jākrīt, tas krīt tajā toverī un tad... Šis jau ir tā civilizēta, citreiz jau nav vēl tas tovers. Jā, vienkārši... Tad aizstādīja priekšā mežrozīšu krūmu un bija kārtībā. Lai neviens nelien. Ko viņi tur? Tur kaut kas beigts. Un te apakšā ir pagrabs. Un tajā pagrabā tur ir teika par to, kad varētu izmukt no pils pa slepeno eju. Tā teika, protams, viens gals ejot uz baznīcu un viens gals par to dīķi. Tajā malā ārā, bet tad vēl bija pieejama tā vieta. Es atraku 6 pakāpienus uz leju, un tad augšā iebruka. Labi, ka es nepabāzu to galvu tur iekšā. Bet tie cilvēki, kas tur 20. gados dzīvojuši, tie teica, ka viņi tur ir puikas līduši iekšā, un tad ir vecāki dzinuši prom un aizmūrējuši to ieeju. Jā, varētu. Skan ticam. Aiziet uz darbu, atnāc tu no darba, kas mūs vieno, kas mūs šķir, neplānoties. Mēs tik jaunavas te ir iemūrēts. Par jaunavām mēs neko neesam dzirdējuši. Sapņos arī nerādās. Klusi skaitu lūkšanu, paliksim kopā, tā lai ir labi, tā lai ir kā Pienāc man klāt, tu pienāc man klāt, tu pasaki, kā gan mēs nonācām tik tālu. Pienāc man klāt, tu pienāc man klāt, tu tā, kā man grūti. Tik gaumīgi viss atjaunot. Jā. Tās apmalītes, bet viņas neiet visai telpai. Kāds varbūt tur bijuši 2 dažādas telpas, ne? Te bija siena pa vidu.
Jo te bija iedzīvotāji dzīvoja un katram bija savas vajadzības. Jo tad jau tika pataisīts par dzīvokļiem. Tādā zilā krāsā arī bija sienas pirms tam? Acīm redzot, tad kad es te biju, tad vairs nebija, tad viss bija balts. Arhitekti un pētnieki ir darbojušies, ir vesels projekts, kamēr viņi izstrādāja tā, kā jābūt, lai loģiski. Ceļš ir mana ģimene, tad, kad esmu viens. Man ir mājas ar ģimenēm un porkāpiens. Mani vairāk neuztrauc kandavas pagrieziens. Problēmas nav, jo man ir plāns, plāns kā šķērsot Kurzemi jau šodien. Paspīdini priekšā, es attīšos. Vai tu spīdini? Neko neredz. Stādījos meitenes, abas rokas stiepī, viena saka, otra. Labāk man ar viņām nevajag sasieties. Pasarg Dievs, jo man ir plāns, plāns kā šķērsot Kurzemi jau šodien. Uz muižu. Uz muižu. Visu, ko varētu vēlēties, viss ir tā virzienā. Veikals Ernests. Toalete, veikals šis un tas, medpunkts. Aptiek. Labdien! Labdien! Nu, kā Ancenieki teikt, ontlīgs sveiciens ceļniekiem. Jā, mēs esam otrs lielākais pagasts Latvijā teritorijas ziņā ar ļoti mazu iedzīvotāju blīvumu. 1,5 cilvēku uz kvadrātkilometru. Tā kā, ja grib sasaukt nākošo, tad ir briesmīgi skaļi jābļauj. Kādreiz Ants ar Popi arī bija kopā viens pagasts, jo šī muižiņa, šī ir lielās Popes muižas pusmuiža, jeb saimnieciskā muiža, jeb vēl viņu saukuši esot par lopu muižu. Celta 1753. gadā. Kā kāzu dāvana. Johans Ulrichs Bērs dāvinājis šo muižu ir savam dēlam, Ulriham Johanam Bēram, kad viņš precējās ar Šarlotu von Mēdemu. Vēl tiek teikts, ka Šarlota esot bijusi neparasti skaista izskata sieviete. Nu, viņi nav melojuši, es jums teikšu. Vai ne? Glīta. Ļoti. Šarlota šeit ir gribējusi pavadīt savas vecumdienas, un tāpēc viņa muižu ir tā uzposusi, uzfrišinājusi, tur izrotājusi ar bronzas apkalumiem. Rakstīts ir tā, ka bijušas durvis un palodzes ar bronzas apkalumiem. Skaisti kroņlukturi un daudz kamīnu Antas muižā. Un kāpēc mēs atjaunojot fasādi izvēlējāmies iezīmēt vēl logus? Jo tajā laikā ir papildus zīmēti logi uz ēkām, jo par stiklotajiem logiem ir bijis jāmaksā nodoklis. Gan jau jūs to būsiet dzirdējuši, jo Rīgā arī tādas ēkas ir, Vecrīgā, kur ir papildus uzzīmēti logi, tie saucamie aklie logi. Un tāpēc uzzīmēja logus uz ēkām, lai domā, kad ir vairāk tie logi, tā kā ir bagātāki. Un Šarlote nomira 1810. gadā. Un kā jau jūs zinat, nepateikšu, kurā gadā tas
hiperaktīvais korsikānis tur piedzima, kurš ar savu karaspēku pārskrēja pāri visai Eiropai. Nu, viņa karavīri arī bija Ancis muižā, un prom ejot, viņi ir muižu nodedzinājuši. 812. gadā. Jā. Un tad, kad franču karavīri prom ejot muižu ir nodedzinājuši, viņa ir 50 gadus stāvējusi tāda nodegusi. Pēc tam, acīm redzot, Bēru dzimtā atkal bija kāds izdarīgs un apgriezienisks saimnieks, kas sadomāja viņu atjaunot. Un pēc tam šeit ir bijis tikai pārvaldnieks, kas tātad pieskata zemniekus un savāc pārtiku priekš kungiem. Fēliks. Un šitas Fēliks. Pilnīgi īstais muižkundzēns. Kā atbrauc grupas, Fēliks ir katrs no tām mājām, tā Fēliks ir klāt. Vakarā, kad es eju mājās, tad viņš, protams, mani pavada līdz pašai mājai. Nu, reizēm tā, nu, pilnīgi iet tā kā pinzeli pa priekšu. Sklandrausi. Pie mums gan saka dižrausis. Sklandrausis ir rudzumīklas izstrādājums ar kartupeļiem un burkāniem, kas pārkaisīts ar kanēli vai ķimenēm, kā arī reizēm apziests ar krējumu. To ēd augstu ar tēju vai pienu, protams, ja grib. Vārds rausis vēlies no vārda raust, kas uzsver receptes vienkāršību. Savukārt mantrausis ir krietni sarežģītāka parādība. Par sklandām kurši sauca žogu. Tieši šim nolūkam paredzēta arī rauša mala, lai pildījums neiztek ārā. Ņemot vērā, ka burkāni parādījās pie mums viduslaikos, bet kartupeļi tikai 19. gadsimtā, pirms tam cilvēki visticamāk ēda pliku mīklu, kā arī zobenzobu tīģerus. Tagad daži cilvēki par to tik ļoti priecājas, ka sklandrausi sauc par dižrausi, kamēr citi iekļauj to negaršīgāko ēdienu topā. Par spīti tam, ka oranžais sklandrauša pildījums simbolizē sauli, situācija nebūtu nav tik saulaina. Arī Somijā pastāv līdzīgi rauši, taču tajos pilda rīsus, kāļus, kāpostus un sēnes. Tie gan nav nekādi sklandrauši. Tos strikti aizsargā likums, bet kurš aizsargās mūs? Ļoti patīkami, bet tāda tiešām tāda cementīga. Tie milti tāda. Krāsa, pēc tās krāsas tev šķiet. Krāsa arī, viņa tā kā makultūra. Bet garšīga makultūra. Tā, vairāk mēs miltu šeit neliksim klāt. Dažkārt lauku mājās arī vienkārši viņus izspiež no šādiem te gabaliņiem, izspiež apaļus plācenīšus un tādiem loka uz augšu malas. Bet vienkāršāk ir strādāt ar rulli. Jo viss jau nemazgās. Ir jau vēl smieklīgāki ruļi. Ir vēl smieklīgāks? Lūdzu. No mēram 3 mm. Neuztais pārāk plāns. Man pa priekšu tas sklandraus iekaroja to, cik viņš vizuāli ir skaists, kad viņš ir gatavs. Viņš ir tiešām skaists ēdiens. Un tā garša tā jau bija otršķirīga. Pēc tam jau, kad jēdās, tad liekas, kā vispār var neēst sklandraušas. Pie mums nav gluži tā kā Alsungā, ka katrā mājā cep raušas. Tā mums gluži nav. Bet, ja es teiktu, ka es vienu pati Ansei māku cept, tā es arī stipri melotu. Diezgan darbietilpīgs process ir tas iepriekš sagatavot. Jā, kas vispār ir jādara ar tiem? Burkāns izvāra, samaļ, pa to laiku jau, kamēr burkāni vārās, nomizo kartupeļus. Izvāra kartupeļus, samaļ tos siltus. Un tad izvāra manā piesputru un piejauc burkāns klāt. Karstai manā piesputrai. Zirgi lietu karoja, kā man tagad nos
smilšu rausi dod. Nebēdājies meiteni. Sklandraušu laiks. Mani baltie tāšu zirgi sauli ieraudzīs. Pārnāks mājās brīnīsies, teiks, kā nesaprot. Pārnāks mājās brīnīsies, teiks, kā nesaprot. Kāpēc meitenīte viņam smilšu rausī dod? Kāpēc meitenīte viņam smilšu rausī dod? Labdien! No kurien jūs ir? Mēs no Stendes braucam. Čau! Čau! Reins! Roberts? Jā. Normāls vārds. Helēna. Ancē, tāda mums nav. Pirmo reizi pa Stendu brauc? Jā. Jā, es arī. Nu jā, tur augšā viņi tādi diezgan maziņi, bet tālāk jau būs daudz lielāka upe. Te viņi ir taisnot, vai ne? Jā, 70. gados paņēma uztaisīja grāvi, jo te viņi bija ļoti līkumaini. Tā kā irba, jūs kaut kāds pāris, kas jūs ir, brālis, māsa, sekta? Sekta. Sekta. Īsmā no šejieniem līdz jūrai 45 km. Un tālāk, jā, tā upe paliks dabīgāk, un te viņi kopā sataka rindu un izveido irbi. Un notiek, ka jums jāizbrauc ir līdz tam irbens radioteleskopam, nu tautā saukt pa lokatoru, bet tas nav pareizi. To jums tajā ekskursijā reāli izstāstīs. Tas tā kā, es nezinu, pūdeli saukt pa taks, nu kaut tā. Jautājumi ir kaut kādi, nu varbūt jums kaut kas vēl. Visi mīļākie nosaukumi krāni, nu reāls nosaukums. Veckrāni. Jā, un pempis, bet tas lībisks purvs, tas nav tā kā Rīgā jūs domājat, tā kā Rīgā jūs domājat. Nu tā, un te skarbais esars arī ir, un... Ja tas ir ļoti labi, ka ir arī berkanu pempis. Jā, pempie maliņā klausīt kādu dzērveni, jā. Kā jums vispār ar laikiem ir? Ir šodien laiks kaut kāds brīvs brīdis? Nu ir, jā. Jo mums ir, nu, normāls mašīnas. Uj. Angļu karalienes mašīna, ka viņi, nu, bija dzīvi, tad viņi brauc tādu medīti. Pa tanku ceļiem pabraukāsim. Ko? Tā bija īpaša masāža aizmugurējiem. Wow! Jā, Urgai viss labi ir? Nu, Urga turās, jā, viņas... Viņai 4 kājas. Jā. Nu, šis ceļš pazūd, jā, viņš ir un tad nav vairs. Nosmirdēja dubļi. Urga nepaliec. Oh my God! Nu, un šitā ir tāds, nu, ļoti īpaša teritorija. Te nenotiek meža izstrāde. Un medībām savādāk noteikumi. Un šeit nedrīkst tāds liels pasākums rīkot. Tur kaut kādas orientēšanās vai velo vai kaut kāda skriešana. Bet pa ceļiem vēl drīkst braukt. Jo, nu, šies mums saucās tā kā safārī brauciens, un cilvēki prasa, vai, nu, jūs kaut kādus zvērus redzēsim pa ceļam un tā. Vārds safārī nāk no Āfrikas un sākotnēji nozīmē medības. Pārsvarā tika medīti 5 dzīvnieki – ziloņi, lauvas, leopārdi, degunraģi un bifeļi. Tas ļoti patika, piemēram, Hemingvejam, pirms viņš nošāva arī pats sevi. Safārī pieņemts saistīti ar smilšu krāsas drēbēm un cepurēm ar korķa pildījumu, kā arī zaļiem džipiem, bet arī ar kolonijām. Un baltie cilvēki Āfrikā nevienmēr uzvedās labi. Arī tādēļ ne tikai zvēri vēlējās pārmaiņas.
Pamazām termins safārī sāk nozīmēt dzīvnieku vērošanu un fotografēšanu no automobīļa. Kādreiz safārī vajadzēja dārgus liela kalibra ieročus, mūsdienās dārgus liela kalibra fotoobjektīvus. Nevar teikt, ka dzīvniekus pavisam likuši mierā. Notiek trofeju medības par lielu naudu, kā arī malu medības par mazu. Tomēr arvien vairāk safārī saistās ar tīmekļa pārlūku. Galu galā pats vārds vienkārši nozīmē ceļojumu. Šitā ir tā, ka šitā apvidū, ne pagājuši gadu, ne aizpagājuši gadu, bet daudz sanāk ir bijusi jūra. Jo te ir, kur mēs tad braucam pa Kangaru, un tā ir viga. Un atkal pēc tās vigas ir Kangars, un viss tie ir jūras sēkļi. Un tad ir jūra atkāpusies vienkārši. Tā kā tagad mēs principā braucam pa jūras dibeni. Un te ir, kur sākās tas tanku ceļš. Neviens neizkrīt ārā, jau. Tas garais ir vēl paskatās. Tā, tev uzdevums ir aiziet salasīt brūklenes un tev mēlens. Bet klausās. Nekad, kad šitādi pieturs vieta ir, nekad nevajag metru. Tālāk vajag lasīt. Jūs saprot, ka garie var 1,5 metru vēl. Tātad, lai būtu visdroši 2 metru tālumā no ceļa lasām ogas. Atceramies to jauniešu. Bet kāpēc? Es nesaprotu. Nesaprotu, kāpēc? Es saprotu. Modini mani, kad sākušies būs pali. Ledus laikmetam beigas mani. Šajā te, restorāns, mežā, lūdzu. Un maizīt, Tava uguns, kausē ceļu es eju. Vēros vaļā kā sezams uz. Mēs esam atbraukuši reku uz Dūmu ezeru. Kūru skaties. Reku Dūmezers. Un tieši pretī mums sanāk Miķeļtornis. Un tad tajās vecajās lībiešu grāmatās ir rakstīts, ka viņi nāca uz šejieni un ķert lielās līdakas uz šitiem ezeriem. Un tam ezeram ir tā kā dubult dibens, respektīvi tu spraudu koku. Viņš tā kā nedurās un aiziet vēl dziļāk. Un tāds kūdrs lāns. Šitais izskatās pēc tāda riktīgi dziļā ezera. Jā. Bet Kurzemē man patīk, laikam vislabāk. Te nav daudz cilvēku, bet vienīgi, kurus tu satiec, tie ir tādi, redzēji, ko mēs satika, jā? Ko tu gribi? Tas tulkojumā nozīmē, kā te vieta, šodien skaista diena. Urga. Defenderi ir viss. Jā, būtu paprasījusi iedot. Tā urgas. Urga! Kurzemē tā dara? Tēdz zvanīja, varbūt atzvanīja? Taisnība. Kļūst par slitkalniņu, lāči šņūts uz mokoras. Atstāj buktes kapotā, atstāj buktes izbūvēši. Vairs nav nebēdība, šī vairs nav draismošanā. Nāk šeit. Šis saucās Bērža ezers. Un redz, tur pāri ezeram tāds bērs ir un pa kreisi krusts. Kā jūs domā, kāpēc viņš te ir? Vai nu kāds ir noslīts? Noslīts, viens variants, ko tu... Bet nomirs. Katrā ziņā nomirs kaut kas, jā? Jā. Un šitā jau ir ritīgi zvērtāk. Viņi arī iet uz to krustu bieži. Jā, viņi arī apciemot. Jā, čik. Meža vidū krusts. Kauli arī visādi. Kauli, jā. Šis ir alnīši. Vienam alnītim nav paveicies.
Tas ir galskaus, kur tie acis ir. Karoča, Ancei šajā mācās anatomiju, jā. Tas nav tā kā astes kaut ko? Jā, tas ir šī te tas ir. 1895. gadā vai 6. Tajos gados šitie meži pieder tā kā vācu baroniem. Bēram tāds. Viņam ir pārvaldnieks, un tam pārvaldniekam dēls, un tas no vietējiem iekasē visus nodokļus. Uz zaļumu balu paņem ieviņas, jā, izdancina, un Pēterītim nepatīk, ka paņem ieviņas. Nu, piemēram. Un ļoti tāds nemīlēts sabiedrībā. Bet viņš kaislīgs makšķernieks, un viņam vārds ir Renne. Viņš aros te makšķerēt, un vietējie viņi paņem ar glūdstobru plinti, izdara precīzi šāvienu no attālumu. Un pa godu tam sliktajam notikumam tas barons Bērs uzliek piemiņas vietu. Un principā ekskursija varētu beigties. Bet jāsaprot, kad šeit ir bijusi pēc tam padomu laikos tankadroms, pa kuriem ceļiem mēs braucām. Katram cienīgam, man liekas, 1,50 m, kas sēž, jā, tankā. Kaut kāds vācu krusts, gribētu viņu apgāzt. Mēs tur redzējām pa viņu, ka tur šauts ir. Un ka viņš joprojām tik ilgi saglabājies ir. Pat to izstāsts. Un te arī patreiz kaut kur te ir tā geokačinga kastīte. Reku ir. Reku ir geokačings. Tā kā geokačinga atradām. Geokačings, jā. Kas tur ir rakstīts? Kaut kas ir, ko mēs viņiem uzrakstam? Kruts. Valdis. Nu, kaut ko uzrakstam, jau. Mēs... Pa strāvē, jā, Urbi negrib pačurāt, varbūt. Reiz dzīvoja 3 draugi, kas toreizīgi bija. Uz medībām tie gāja, vai sniegs vai lietus līd. Bet pirms tie mežā iet iedrošinās, no plakanas pudeles iestiprinās. Kreisā roka taisna, labo roka kalko un tā uz augšu valkat. Šajā te. Un tad šaujat. Jā. Es 18. gadā dabūju 2. vietu lokšaušanā. Latvijā? Jā. Kā Latvijā ir lokšaušana? Tas ir populārs sporta veids? Latvijā tas nav. Igaunijā var būt tās, jo tur var medīt, bebru. Latvijā nedrīkst medīt? Jā, Latvijā nedrīkst. Ko Latvijā drīkst medīt? Neko. Pa kāju. Un medījumus gūt, pa egļus kuļam soļot, pie dabas tuvāk būt. Bet tikko krūmots, kas iejaukstējās, tie apklusta dziedāt un nekustējās. Oi. Čuks pirmais tur guļ lietuvē, čuks to atverstais pie krūmiņš. Trešais vai aplikanēm, bet jūs, tā krūmos ir labs krūmiņš. Labs krūmiņš? Jā, vīrieškārt. Ar šitām boltām reāli var nogalināt dzīvnieku, ja? Nē, šitās boltas ir tāds, treniņiem domās. Jā. Bija. 1, 2, 3. Es netrāpu. Mešam tauri brienot, tie ierauga pirtiņu. Tas šitais galīgi lokā trāpījās. Tie trāpiena kannu, kas saulē žāvējās. Un nobaidījāna rannu, kas glētņā žāvājās. Un ja jūs kādreiz mežā šo dziesmu izdzirdiet. Urka, kas tev uzrunā? Ko tu gribi? Skatieties, kas jums tīk. Briedis ir no meža, bet ir arī veģetāri un vegāni ēdieni. Lūdzu, briedīši. Bet mēs varam paņemt arī gēliņu pīci. Varam pusi uz pusi uzcelt. Jā. Jā? Viss gatavi.
Kas no iekšā? Jūrijas. Kā? Garīgs. Caurums degur, nu. Jūs esat ieradušies Zinātniska institūta teritorijā, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs. Vietā paskatās šeit apkārt, ko jūs te redzat. Kaut kas vecs, kaut kas šķietam pamests. Varētu domāt, kur te ir kaut kāds sakars ar zinātni. Bet patiesībā šī teritorija ir diezgan liela. Šeit mums ir arī 2 darbojoši radioteleskopi, kas savulaik ir pārņemti no izbijušas padomju armijas izlūkošanas karadaļas un tagad kalpo zinātniskiem nolūkiem. Tur strādā gan mūsu pašu zinātnieki, gan arī ārzemju zinātnieki. Un ar šiem radioteleskopiem tiek veikti starptautiski interferometriskie novērojumi. Tiek novērot arī galaktiskie māzeri, kas ir tādi mikroviļņus izstarojoši avoti kosmosā. Tiek zīmētas debesu kartes, arī ļoti bieži šeit saule tiek novērota. Bet agrāk šeit bija padomju izlūkošanas karadaļa, kur strādāja padomju spiegi, lai noklausītos amerikāņu militāros satelītus, NATO kara lidmašīnas, Zviedrijas un Norvēģijas kara zemūdeņa remontu bāzes un citus militāros sakarus. Priekš tā viņš arī tika uzbūvēts, lai noklausītos. Viņš jau bija paredzēts kosmosam, bet tad viņi tā kā pārņēma kara vajadzībām. Viņš bija gan, bet šeit konkrēti spiegošanai. Tad 1994. gadā, kad Krievijas armija no šejienes izgāja, savāca visādas aparatūras, un to, ko nevarēja savākt, to visu centās sabojāt. Visiem radioteleskopiem sabojāja mehānikas daļu, sacirt elektrības kabeļus, sadzina naglas signālu kabeļos, un tad Latvijas inženieriem līdz 90. gadu beigām nācās restaurēt vismaz tos 2 radioteleskopus, kurus viņiem izdevās sarestaurēt. Beigie tad par spīti. Šeit ir agrīnais karadaļas plānojums, kur redzam pilsētiņu radioteleskopu staciju. Pilsētiņā savulaik dzīvoja ap 2000 militāru personu. Karavīri un virsnieki tur dzīvoja kopā ar savām ģimenēm. Tāpēc arī pilsētiņā bija pamatskola, veikals, bērndārs. Ir nostāsts, ka pilsētiņas veikalā pat tajos laikos džinsus varēja nopirkt. Pilsētiņa tika ilgus gadus turēta tik lielā slepenībā, ka Latvijā par viņu plašāk sāk uzzināt tikai ap 1993. gadu. Ļoti neizteiksmīgi tā arhitektūra. Jā. Bet, tas ir kāds veikals. Jā. Viesnīca un klubs arī. Te var paspētīt podziņus? Jā. Principā kaut ko arī šādu izmantoja šeit savulaik spiegi. Un tajos laikos, kad izlūkoja amerikāņus, amerikāņiem bija satelīti ar 14 kanālu digitālo šifrēšanas sistēmu. Tad kaut tie, kas šeit spiegoja, viņi izmantoja vairākus osciloskopus, ko saslēdz pie iekārtām, lai būtu visi 14 kanāli. Tad viņi tos vairākus osciloskopus čupiņā saliek, atkāpās un vienkārši ar kameru filmēja to visu. Un pēc tam stundām ilgi laboratorijās to video ierakstu viņi tin un palēninājumā skatās un manuāli katru signālu pārliek speciālās feromagnētiskajās lentēs, ko pēc tam ar pašu izgatavotiem datoriem veiksmīgi dešifrēja. Beigas čakars. Bija to vērts, Arī starp tādiem populārākajiem izspiegojumiem bija arī tas, ka šeit tika iegūti Apollo misijas attēli uz mēnesi. Arī no šejienes savulaik sekoja līdzi Argentīnas un Lielbritānijas konfliktam Falklendu salās. Kā arī, piemēram, uzzināja par Pakistānas prezidenta nāvi 6 stundas ātrāk nekā tas tika izziņots publiskajos avotos. Tāda svērtīga informācija. Protams, amerikāņi arī zināja, ka viņus no šejienes izspiego un reizēm arī uzādas muļķības viņi aprāja. Vienkārši viens otru čakarēja. Kādreiz arī šeit tika uztverts frāzes, kurās bija tiešā tekstā minēts apsveikumi jaunajā gadā brašiem padomju spiegiem. Paši karavīri arī izklaidējās. Zināms, Padomju Savienībā bija aizliegts klausīties ārzemju radiostacijas. Viņus centās noslāpēt, bet ne šeit. Šeit bija tā sauktā klusā zona. Ar šiem radioteleskopiem varēja ļoti labā kvalitātē klausīties ārzemju radiostacijas. Piedodiet, man tā ir apkopējis šeit. Atcelt kājas.
Ogas, pogas, monētas no strūklakām, notis, rotas, sodus, rokas slāps, putas uz lūpām, jau šī pasaule kā tikko uzklāt svētku galds. Nu, puisīt nāc, pārbaudi, vai šis ir tā vērts, arī melzēmī ar krējumu un zupu ar zapti, vāri mākoņus ar vēju, nāsīs sabās, vati ķēries elektrības vados, līdz tev paliek beidzot silti zied, medus savos spārnos, lai starp planētām un tiltim pavēl cilvēks sauli. Universal Pictures, представляет Джон Траволта, Samuel L. Jackson, Pulp Fiction. Tur, kur tagad ir Gruveši, tur kādreiz atradās pati galvenā ēka, tehniskais centrs, un tehniskais centrs tika savienots ar speciāliem kabeļu tuneļiem, ar katru no radioteleskopiem. Tunelis ir tumšs, tur ir nedaudz vēs. Tad pirmajā krustojumā jums būs jāgriežās pa kreisi un jāiet taisni. Tunelis ir ļoti, ļoti garš. Cik garš, pateikšu, ja izdzīvosiet, jo es jūs šeit ielaidīšu iekšā un ieslēgšu vienus pašus. Tā kā katakomba. Oh my God! Jesus! Zirga galva! Es necēju, ka Galsats neredzēja cilvēku. Apsveic, 600 metrus nogājā. Tas bija rēcīgi. Un šitā gaismā es tik labi izskatās. Šeit tad varam teikt, ka teleskopa sirds augšā to signālu saķer, bet tālāk pa vadiem tas notiek šeit, un šeit mēs to signālu varam jau nociparot un tālāk sūtīt no datu apstrādēji. Cik cilvēki ikdienā strādā, izmanto šo teleskopu? Mēs uz vietas kādi 30 tie, kas iesaistīti procesa, un pasaulē tad pētniekus diezgan daudz. Eiropā tieši radioastronomus varu pateikt, nezinu, 2-3 tūkstoši, kas varētu būt ieinteresēti mūsu datos, jā. Un šitiens jūs varat arī viņu pagriezt kā vajadzīgs, vai ne? Nu, attiecīgi, kad mēs taisam novērojumus, mēs pagriežam teleskopu uz objektu, jā, vai saules novērojumi, vai tas ir vēlno caurumu pētījumi, tad mums vajag visu laiku sekot viņam līdzi. Ko jūs domājat par citplanētiešiem? Nu, pagaidām neredzējam, un gribētu ticēt, ka mēs neesam vienīgi visumā, bet realitāte, diemžēl, tā, ka nekādus citplanētiešus signālus mēs nedabūjam. Ja jums kādreiz paveicis ieraudzīt nezināmu lidojošo objektu, jeb NLO, vai pat pašus citplanētiešus, mudīgi tveriet pēc telefona un filmējiet. Nē, ne pēc mūsdienīga, bet gan pēc iespējas vecāka. Lieti noderēs arī kāds namrunis, drebošas rokas un arī jūsu mutiskās liecības. Piemēram, viena sieviete redzējusi lidojošo šķīvīti ar uzrakstu NLO. Tai pašā laikā citplanētieši negrib būt pamanīti, tāpēc mazapdzīvotās vietās tie parādās biežāk. Ja NLO uzkrīt jums virsū, tas var izraisīt depresiju, uzbudināmību, galvas sāpes un pat apdegumus. Un otrādi, ja nekāds NLO jums neuzkrīt, jūs esat moži, optimistiski, atraktīvi un allaž plēšat jēstus jokus. Kaut gan joki maz, ir novērots pietiekams daudzums dažādu jocīgu objektu visā pasaulē. Vienīgi zinātne tos pārsvarā skaidro kā lodveida zibeni, meteoroloģisko zondi vai cilvēka radīta lidaparātu, kas ir ļoti garlaicīgi. Krietni jautrāk ir ticēt tam, ka citplanētieši ir zaļi, pelēki, melni, rāpuļveidīgi vai pat kukaiņveidīgi, kā arī reizēm nozogt cilvēkus, lai veiktu eksperimentus vai vienkārši prieka pēc, jo galu galā cilvēku taču mums netrūkst.
Jungs uzskatīja, ka NLO ir mūsdienu mīts, bet lidojošais šķīvītis ir mandala, kas simbolizē pabeigtību. Tāpat jāatzīst, ka katrs no mums zināmā mērā ir citplanētietis. Ja jūs tam piekrītat, paņemiet lielu šķīvi, iegulieties tajā un lūdzu lidojiet pāri debesjumam un vienkārši pasakiet saviem radiem, ka nevēlaties rīkot publiskas kāzas. Potenciāli nākotnē, tas varētu būt arī pietikuši tuva nākotnē. Mēs nepateiksim sveiki citplanētieši, bet pateiksim, ka tuvākas zvaigznes ir atmosfēra, kas varētu būt pieejama cilvēkiem, piemēram. Un tas varētu būt pat tuvākos, 2-3 gadus laika. Tādi rezultāti būs sasniegti. Protams, nevis ar mūsu teleskopu, bet ar kosmosa aparātiem. Atbildē tuvojas. Es nevaru sagaidīt, piemēram. Es ļoti ceru, ka mūsu dzīves laika mēs to atbildi dabūsim. Par ko ir jāmācas, lai varētu nodarboties ar šo? Īstenībā cilvēki domā, kosmos tas ir kaut kas tālu un nav saprašanās. Un varētu būt vajag mācīties kaut ko ļoti specifisku, bet īstenībā tā nav ļoti daudz, kas nepieciešams. Tas ir programmēšana, datu apstrāde, elektronikas zināšanas, radiofrekvenču zināšanas. Otrais, protams, būtu forši, ja cilvēks saprot fiziku, visādi veida modelēšana. Cilvēkam vajadzētu būt ieinteresētam eksaktas zinātnes, dabas zinātnes, bet nav ļoti specificētam kaut kādā astrofizika, piemēram, kā tāda. Tu man esi viss. Tev to vajadzētu zināt. Open the door. Open the door. Šis nav burvju triks. Šī nav raķešu zināt. Vienmēr pastāv risks. Bet es varu apstiprināt, ka šis nav burvju triks. Šī nav raķešu zināt. Gadu laiks dar imuni, bet man vajag atelt, man vajag minūti. No ikdienas tēmām vai prāt, kas prast nereāli piepūl. Kad pasauli vad tās stūrs bults, grūti izvilkt pakaļ no gults. Paliek kā rings, laik nosidot, esmu tik slings, ka varu noskipot pat, savu rītdienas mītingu. Katru dienu kā brīvdien, nav nevien tā dīkdiena. Bet savākties sprot, no šī nav kur izbēgt, man jāiet kaulā. Aumaļām tā garām velti pavadīts laiks, pasauli apkārt veido skaistu gleznu. Es tajā esmu netīšu uztriept straips. Tu man esi viss. Un tev to vajadzētu zināt, ka šis nav burvju triks. Šī nav raķešu zinātne. Nakts kāras it kā nebūtu rītdienas. Nav neviens tik tūs, ko tu brīnies. Un viņi dzēlīgi jautā, tu pazīsti kādu, kurš sevi nav vīlies. Tāda bezjēdzība, viss, ko daru uz citu fonu. Tā bija mans izdomāta zona. Tā bija gara koma, man lūdz glāzi ūdens paracetamol. Sots tīkliem, kas rītdien, tos svīniem. Katru weekendu, nost brīvdienas, mūsu tīkdienas. Aizredz sevi, prosta vīlies. Visā, ko patērēju. Visam, kam nespēju pateikt, ne. Bet es nekad neesmu vīlēs tikai tavā attieksmē. Nakts garas, it kā nebūtu rītdienas.